Mans vārds ir Dāvis. Esmu mešainieks pirmajā paudzē. Ja skatāmies Latvijas mērogā, tad parasti ir tā, ka meši tiek pamatā nodots no paudzes uz paudzē. Mans stāsts bija tāds, ka man sanāca būt kā meža īpašniekam pirmajā paudzē. Un jā, nonākot līdz meža apsaimniekošanai, tas ceļš bija samērā diezgan grūts, bet neteiksim, ka pārāk grūts, jo sākās viss meža fakultātē, kad apguvu zināšanas, un jau pēcāk strādājot nozarē, vairāk nekā jau 6 gadus, tad nonācu pie īpašuma, kurā šīs idejas, ko es jau biju iegūs gan skolas laikā, gan arī savā praksē, es viņas arī veiksmīgi uzskatu, ka realizēju arī savā privātajā mežā. Un jā, manuprāt, diezgan veiksmīgi izdodas. Arī žūrijā likās, ka ir ieinteresēti par maniem eksperimentiem un dažādiem veidiem, kā es saimniekoju, jo, nu, teiksim tā, nesaimniekoju pēc viena kaut kāda konkrēta modeļa, bet skatos uz audzi kā uz dažāda veida saimniekošanas iespējām. Ja vienā stūrī ir mitrāks, tad cenšos domāt, kā saimniekot savādāk. Sakopts mežs, jā, dažādas domas šaudās galvā, kā raksturot sakoptu mežu, bet sakopts mežs noteikti ir tāds, uz kuru tu var aizvest noteikti savus tuvākos draugus, ģimenes locekļus un jebkuru paziņu, un tiešām priecāties, iet pa šo mežu, stāstīt dažādus stāstus un gal galā redzēt, ka cilvēks, kurš atbrauc pa tiem ciemos, viņš tiešām ir tāds laimīgāks un, teiksim, uzlādēts. Jā. Tas, laikam, ir sakopts mežs priekš manīm. Protams, arī no otras puses skatoties, tas noteikti ir, skatāmies, ir ieguldījumi, bet tajā pašā laikā noteikti kādā brīdī varbūt tas ir peļņa. Ja dažādiem veidiem, vai tas ir mājas jumts, vai jebkas cits, bet tas ir tāds mehānisms, ko mēs varam strādāt. Nozīmīgi tas noteikti ir priekš manis, lai es redzētu savus darba augļus, lai es redzētu savu patērēto laiku, jo savā ziņā man tas ir arī tāda veids kā hobijs. Es katru gadu redzu kaut kādas izmaiņas, redzu pieaugumus, redzu varbūt, kur tik sekmīgi nav veicies man ar savām idejām, ko es gribēju realizēt. Bet pasaulē noteikti tas ir nozīmīgi ar to, ka nu, jebkurš šim mežam var piekļūt, tas priecē acis, jo tas ir ceļa malā, jebkurš braucot var šo mežu novērtēt. Un tas ir nozīmīgi arī no tāda viedokļa, ka tiešām mēs ražojam skābekli ar šo koksni. Un manuprāt, tas ir būtiski, jo, nu, kā mēs zinām, mums pasaulē ir ļoti daudz dažādas katastrofas pēdējā laikā. Bet, manuprāt, mežs un meža audzēšana ir tas, kā mēs šo iespējams nevaram apturēt, bet mēs noteikti varam samazināt kaut kā nedaudz. Pārējos meža īpašniekus iedrošināt noteikti piedalīties, jo mans stāsts ir par to, ka es saimniekoju tikai nepilnus 3 gadus. Es zinu to, ka ir ļoti daudz cilvēku, kas saimnieko vairākās paudzēs vai, piemēram, 20 gadus, bet, nu, kā jau žūrijai stāstīju, tad arī 3 gados savā īpašumā es aptvērs katru nogabalu. Katrā nogabalā ir kaut kas darīts no saimnieciskā viedokļa, un es uzskatu, ka to arī ir jādalās, jo iespējams es kādu iedvesmošu, un iespējams kādam arī radīsies kaut kāda iedvesma darīt kaut ko vairāk, un viņš ieraudzīs, nu, ja viņš tā var, kāpēc lai es tā nevarētu. Un, manuprāt, tas ir forši dalīties ar pozitīvajām lietām, un tā parās neizmirst arī to, kad ir jādalās ar neveiksmēm. Jo, nu, kā mēs zinām, nav tikai veiksmes, ir arī neveiksmes.